Labdien! Es esmu Jeļena, un es šoreiz laikam vairāk par domāšanu. Un pēc tam Ilze, mana kolēģe, tad nonāks līdz darīšanai. Tātad, kā mūs jau pieteica, bet mazliet precizēju, tātad esmu Jeļena. Es esmu Fold pārstāve. Fold mums ir tāda radošo industriju komunikācijas platforma. Tāpat es esmu arī dizainere un savu ikdienu. Tāpat kā daudzi no jums vadu arī skolā. Esmu vidusskolas skolotāja, PIX RDMV, tātad Rīgas dizaina mākslas vidusskolas skolotāja. Un šodien mēs šeit esam, lai mazliet ievadītu izstāstīt pavisam īsu ievadu par dizaina domāšanu izglītībā. Visu pirmām kārtām ir jāsāk ar šo grāmatu, kas ir jūsu acu priekšā arī, kas ir man padusē, un kur jūs visi arī ļoti labi varat atrast internetā, Kultūras ministrijas mājaslapā, lai uplādēt, paskatīties un izpētīt rokas grāmata, kas ir tapusi un tāda attiecīgi laista klajā šoruden. Rokas grāmata absolūti visiem un ik katram, ne tikai dizaina darītājiem, bet tikpat lielā mērā arī dizaina lietotājiem. Un balsoties tieši uz šo rokas grāmatu, vispirms, manuprāt, būtu jauki un arī korekti precizēt, kas tad ir dizains. Dizains ir ne tikai kaut kas taustāms un tas, ko mēs tradicionāli ilgu gadu laikā esam pieraduši domāt, ka tas ir dizains, bet dizains mūsdienās šodien ir tātad strateģisks attīstības process, tad būtībā darbības vārds. Līdzīgi, kā pirms tam mēs runājām par laikmetīgo mākslu, kā procesu, šeit arī dizaina kontekstā mēs runājam par procesu, pieeju un veids, kā identificēt un risināt problēmas. Nu, lūk, un efektīva dizaina izmantošana attiecas gan uz rezultātu, gan, protams, arī procesu. Un savukārt dizaina domāšanas nozīme parādās visos lēmumu pieņemšanas un vadības līmeņos. Par to, kas ir dizaina domāšana, līdz tam mēs vēl nonāksim. Tas, kas ir vēl būtiski mūsdienās šodien saprast, ka dizains ir varbūt gan materiāls, gan arī nemateriāls. Un ja vēsturiski mēs par dizainu patiešām esam pieraduši domāt kopš industriālās revolūcijas, ka tas ir krēsls, ka tā ir lampa, ka tas ir galds, ka tā ir grafika, ka tā ir modi, ka tas ir produkts un vēl daudz kas cits, tad pēdējo 50 gadu laikā mēs sākam runāt par dizainu, kas ir arī nemateriāls, par dizainu, kas ir stratēģija, par dizainu, kas ir komunikācija, informācija un citas daudz, daudz mazāk šķietami tveramas lietas, kā tātad materiālais dizains. Nu, lūk, un ieskatoties dizaina ekosistēmā Latvijā, mēs redzam, ka patiesībā dizains, kas attiecās uz dizaineriem, ir tikai viena no iedaļām. Un ka tas, kas veido visu pārējo šo ekosistēmu, kas savā starpā miedarbojas un sadarbojās, tur ir daudz un dažādas citas iedaļas. Tāpat tur ir valsts pārvalde, tāpat tur ir arī izglītības sistēma, tāpat tur ir arī mediju, informācija un daudz, daudz kas cits. Nu, lūk, un ja mēs runājam par dizainu izglītībā, un, protams, ka mēs arī šodien runājam par izglītību un dizainu, tad, ja mēs skatāmies uz dizainu, raugāmies uz šo lietu, kā tātad nozares izglītība, mēs redzam, ka tātad Latvijā ir pietiekami daudz vietas, kur izglītības iestādes, kur mēs šo kompetenci varam apgūt no Rīgas, tātad attiecīgi no Rīgas līdz dažādiem reģioniem, gan augstākās izglītības veidā, gan arī citās formās. Bet tas, uz ko es šodien gribētu likt uzsvers, ka dizains nav tikai tātad kompetence, kuru apgūt skolās, kurās māca patiešām dizainu, dizaina programmas, dizaina nodaļas, bet arī lieti, kas nodar ļoti daudzās citās nozarēs, industrijās un cilvēkiem, kuri ikdienā varbūt sevi neasociē pirmajā brīdī ar dizaineriem. Kāpēc? Tāpēc, ka ja mēs paraugamies tīri datos un skaidļos, kā veidojās mūsu valsts ekonomika, tad mēs redzam reālo situāciju, ka tātad ražošana mums aizņem 22%, lauksaimniecība tātad 3% un ārkārtīgi lielu šo te procentuālo daļu mums aizņem pakalpojums. Un attiecīgi, ja mēs tagad domās atgriežamies dažus slaidus atpakaļ, kurus jums rādīja, ka dizains var būt materiāls un ka dizains var būt nemateriāls, attiecīgi tieši šī daļa, kas attiecās uz pakalpojumu, tā ir šī dizaina nemateriālā daļa. Un lai spētu konkurēt gan mūsu valstī, gan arī ārpus tās robežām cilvēki, kuri veido pakalpojumu un izglītība arī ir pakalpojums, skolas arī ir pakalpojums, ir jāsaprot, ka dizains ir daļa no konkurētspējīga pakalpojuma.
Nu, lūk, te arī dzen, tā tad līkne, grafiks, kas norāda, kas saka priekšā, ka dizaina kompetence var tikt apgūta tā tad ļoti dažādos izglītības veidos un pakāpēs no tā tad sākumskolas līdz augstākai un mūža izglītību ieskaitot. Nu, un attiecīgi līdzās mēs redzam daudz un dažādas nozares, kur šī dizaina komponente var būt liederīga. Nu, lūk, un mazliet noslēdzot savā ziņā stāstu par šo sarkano grāmatu, tas, kas attiecīgi tur ir norādīts kā vīzija, kas attiecās uz izglītību dizaina saistībā, ka dizaina balstīta izglītība ir komponente visu līmeņu un visu nozaru programmu izglītībā Latvijā. Nu, lūk, un, bet kas tad ir dizaina domāšana? Šis vārdu savienojums, kas parādījās ievada slaidā un kas varētu mulsināt iespējams ļoti daudzus no mums. Vispirmām kārtām es gribētu arī atbildēt uz jautājumu, kas nav dizaina domāšana, jo, manuprāt, tas arī ir ļoti, ļoti svarīgi, jo arvien vairāk un arvien biežāk mēs šo vārdu savienojumu dzirdam, tāpēc, ka tas sāk parādīties gan medijos, gan citos informācijas kanālos, un rodās arī daudz un dažādi, varbūt negluži pareizi priekšstati. Dizaina domāšana, es gribētu sacīt, pilnīgi noteikti nav maģisks paņēmienu kopums, tā nebūs, ka mēs visi apgūsim dizaina domāšanu, risināsim problēmas un tagad inovēsim un viss būs vislabākajā kārtībā. Dizaina domāšana patiesībā ir ļoti daudz, tur runa ir par patiesībā par dizaina darīšanu un par darīšanu daudz vairāk un ļoti, ļoti smagā veidā. Viena metode nekad nebūs atbilstoša visiem gadījumiem un vēl, kas ir būtiski, dizaina domāšana tas nav nekas jauns, kas ir radies te pat ap stūri divu gadu laikā, nē, tā ir lieta, kas ir attīstījusies pēdējo 50 gadu laikā, visu pirmām kārtām dizaina nozarē un pēc tam pakāpeniski integrējoties arvien vairāk cilvēkiem savā starpā miedarbojoties, sadarbojoties arī citās nozarēs. Nu, lūk, un ja jūs meklēsiet dizaina domāšanas, kas ir dizaina domāšana, ierakstīsiet interneta meklētājā, tad jūs acu priekšā parādīsies aptuveni, lūk, šāds skats, ārkārtīgi daudz vizuālu grafiku, ļoti dažādu, un pirmajām acu uzmetienā ir grūti saprast, ko tie visi mums saka. Bet patiesībā dizaina domāšana tā ir metode. Metode, kas attiecīja, kuru veido sistemātisks paņēmienu lietojums uz cilvēku orientētu risinājumu izstrādē. Divi ārkārtīgi svarīgi vārdi – cilvēks un attiecīga metode. Tātad dizains vairs nav tikai dizaineru privilēģija, līdzīgi kā, teiksim, pavārmāksla nav tikai pavārmāksla privilēģija, arī mēs mājās varam gatavot un nodarboties ar kulināriju attiecīgi. Tātad tā ir metode. Kuru veido noteiktas lietas, un cilvēks, kurš vienmēr lietotājs ir centrā. Bet tā nav tikai metode, jo, ja tā būtu metode, tad viņa derētu visiem vienmēr un pilnīgi vienādi. Kas ir ārkārtīgi svarīgi, dizains ir arī domāšanas veids, kas attiecīgi liek mums darīt noteiktas lietas, un tikai saliekot kopā abas šīs komponentes, šo te instrumentu kopā ar mūsu domāšanas veidu, mēs iegūstam vēlamo rezultātu. Šeit es pārāk dziļi neiedziļināšos, jo gluži vienkārši nav mums šodien tik daudz laika, bet tīri, lai ieskicētu, kā izskatās šī metoda, ja jums ir interesi attiecīgi noteikti, viņu var papētīt vairāk un smalkāk, interesēties, jautāt dizaineriem, protams, visu pirmām kārtām, bet tā doma ir, ka dizains ir process, kura centrā tāda ir cilvēks un kas sastāv no noteiktiem posmiem. Un šie posmi, kas ir būtiski, viņi nav lineāri, dizaina process nav lineārs process, tas ir process, kas visu laiku cirkulē, atkārtojās, notiek iterācijas moments. Un šeit augšā esot, jo mēs sākam savu šo te problēmas izpēti, pašā augšā mēs aptuveni tikai nojaušam, kas ir problēma, un attiecīgi tajā brīdī visu pirmām kārtām mēs veicam milzīgu izpēti, mēs definējam reālās problēmas, mēs izvirzam hipotēzes, kādi varētu būt risinājumi, kas ir ārkārtīgi vēl svarīgi, mēs tūlītēji testējam un prototipējam. Mēs nestrādājam pie viena projekta gadu, tad aizveram acis, palaižam kaut kādu pilotu un domājam, kas būs vai nebūs, bet mēs visu laiku pārbaudam, mēs ejam visu laiku pie cilvēkiem un reāli visu laiku jautājam. Lūk ar ko tā, tad ja mēs pārslēdzam un tādā, ja mēs atgriežamies pie tā, ka dizains nav tikai metoda, bet arī domāšanas veids, savukārt domāšanas veids sevi ietver vairākas ļoti, ļoti svarīgas lietas. Tātad empātija pirmām kārtām, tad tas ir
Tas ir problēmu risināšanas veids, kas vienmēr ir par un ap cilvēku. Ar cilvēku mēs sākam, ar cilvēku mēs turpinam, ar cilvēku mēs pabeidzam. Šķiet ļoti elementāri, vai ne? Bet nu, šajā gadījumā tas ir īpaši svarīga neskaidrība. Par cik tas nav lineārs process, tad dizaina domāšanas saistībā mēs nevaram punktā izejas punktā A saprast, kas būs noslēguma punktā B. Kā mums ļoti bieži patīk. Mums ļoti bieži patīk izdomāt, kā attīstīsies projekts un ko mēs rezultātā tieši kādā veidā mēs to darīsim. Dizaina domāšana paredz to, ka ir zināmā mērā klātsoša neskaidrība, kas ļauj mums būt elastīgi. Radošums. Radošums ne tikai zīmēšanas vai darbmācības klasē, bet radošums arī tehniskās nozarēs, jebkur, kur vien tas mums ir nepieciešams. Iteratīvs process, šo es jau pieminēju, testēšana, prototipēšana un ārkārtīgi svarīga lieta, prasme kļūdīties, atļaut sev kļūdīties, atļaut kļūdīties līdzās esošiem un atļaut kļūdīties savam skolēnam, saprotot, ka tikai ar kļūdām mēs mācamies un attiecīgi kļūdamies ātri, kļūdamies lēti un attiecīgi visiem izdevīgi. Līdz ar ko no pareizām atbildēm, ja mēs runājam par skolu, kādā veidā mēs kā pedagogi to varam ieviest savā darbībā, kādā veidā mēs to saviem skolēniem varam mācīt, tad tā vietā, lai sagaidītu no saviem skolēniem tikai vienmēr pareizas atbildes, kuras viņi mēģina uzminēt, kur viņi mēģina attiecīgi paredzēt, kādas tās būs, iemācīt viņiem domāt par labāko iespējamo risinājumu. Kāpēc tas, manuprāt, tieši šodien ir svarīgi? Tāpēc, ka viss attīstās un mainās ārkārtīgi ātri un paredzēt, ko mūsu skolēni darīs pēc 18 gadiem, kad viņi pabeigs skolu, mums ir ļoti, ļoti sarežģīti. Līdz ar ko labāk viņiem iemācīt, patiešām domāt nevis tātad piedāvāt gatavas atbildes. Paldies, Iļenai. Es gribētu aicināt tagad no dizaina domāšanas pievērsties darīšanai, jo iespējams, ka daudziem no jums šī domāšana tā arī kļuva tik ātrā 10 minūšu sprintā, nepalika skaidrāks, kas tas tāds ir. Bet tas patiesībā ir ļoti vienkārši lieta, ko arī bērniem var ļaut darīt un domāt un risināt. Un man tiešām žēl, ka, piemēram, brocēna prezentācijā starp visām tām mailītēm bija arhitektūra, bet dizains izpalika. Un arī skolas somā, vismaz pagājušajā gadā, nekas no dizaina nozares arī nebija iekļauts. Vienkārši nebija piedāvāts. Nebija piedāvāts, jā, un tāpēc varbūt es mēģinu arī saviem studentiem akadēmijā viņus tā kā rosināt, piedalīties skolas somas pildīšanā. Bet to, ko es jums šodien ir parādīt, ir kaut kas tāds, ko mēs ar bērniem darījām. Mēs darījām šovasar. Mums bija kuldīgs dizaina vasaras skolas ietveros. Mums notika bērnu pakalpojumu dizaina vasaras skola. Tajā piedalījās 10 bērni no 6 līdz 12 gadiem. Tie bija ne tikai latviešu bērni, bet arī zviedru bērni, tāpēc šī prezentācija ir, nevis prezentācija, tā ir filmiņa, ko bērni paši taisīja, un tas ir par to, ko viņi redz, kā šo pakalpojumu dizainu varētu ieviest un realizēt, bet viņi ir angļu valodā, jums būs jāizliek austiņas. Tātad mēs strādājam ar Kuldīgas slimnīca bērnu nodaļu, un bērni izgāja cauri visiem šiem dizaina procesiem. Viņi gan sākotnēji runāja pašiem pacientiem, tātad izprat šo problēmu, veido risinājumus, prototipēja, uz vietas arī izmēģināja savas idejas, un beigās ir šis rezultāts, kurš cerams, kaut kas no tā viss arī tiks ieviests realitātē. Lūdzu. Mom and Anna are home. Mom are very worried because Anna are not feeling good. Mom is checking and Anna has very high temperature. She's calling the hospital and Mom says, Anna has very high temperature, what should I do? Then the hospital says, you should come in here and we can make a quickly checkup. Mom and Anna are driving to the hospital. It's very easy to find the hospital because on the road it's a sign where it is standing where the hospital is.
And the hospital is also a friendly sign, so Anna is not so scared. Mom and Anna are going into the hospital. In the hospital, it's a very cute sign with cute characters. Anna can see paw prints on the floor and is following them to the kids' hospital. The doctors have said that Anna must be checked of a nurse. The nurse say Anna has lost a lot of liquid and she must be on the drip a little bit. The drip is not so scary because it's hanging a little cute character on the drip. Anna seeing at the room are full of photos and pictures of these of the characters. They are great for the distraction. Mom and Anna are going to check in. Anna is getting a box where she can collect magazines and toys. Mom are getting slippers and also a magazine where are standing all information that she need. Anna and her mom is going through the corridor. There's some nice music and some pictures that other children have drawn for the nurses. The room where Mom and Anna should sleep is very nice because Mom can fill in a checklist and choose cushion, and also it's a very nice reading lamp and match shelves. They get a nice big pillow and Anna can choose the room. When Anna goes to sleep, her mom goes to check out the kitchen and there's some nice microwaves, wine, snacks and some comfortable chairs, and there's some parents' tips on how to make hospital comfortable. Jungle room is very special. It's also a playroom and the moms or dads that has nothing to do can read stories or also take a mascot outfit on them and play with the kids. Well, when Anna's well again, Anna and her mom goes home. Mom has get a little set with socks and dots that she can make a little character for Anna. When Anna is leaving the hospital, she getting this little character. It's very good memory. When they are home, Anna and Mom and Dad are very happy Anna is not sick. Anna's mom can write down a speech bubble about a hospital, and the speech bubble goes to the kitchen, and then children can draw a painting for the gallery, and then the parents can write down how it was in the hospital. We're hoping that these ideas are getting the feeling and also the environment in the hospital very much better for all persons. For the kids, we hope it's less scary and also they have a little bit fun. The parents, we hope they have it more comfortable, get that information that they want to have, and also they are very comfortable. The doctors and nurses, I hope they will also like these ideas because they can get a bit help with the healing of the kids from the parents. We hope that these ideas are inspiration and also that these ideas are getting the hospital to be better for all. Jā, paldies, paldies par skatīšanos. Vēl tikai dažas vārdas, ka patiesībā jūs redzējāt, kad bērni uzķēra tajā laikā, kamēr mēs bijām slimnīcā, viņi uzķēra to, kad vecāki tur ir nelaimīgi, ka viņi grib atpūsties, ka viņi jūtas slikti, tāpēc tur ieskanējās šis
ieskanējās šis vīna moments, jā, jo viņi tak zina, ka vecākiem relaksācija vakarā ir tieši šie vīna glāzi. Un tāpatās viņi arī redzēja to, kad bērni ir nobijušies un kad nebūtu varbūt netik sāpīgs ir šīs procedūras, cik viņas ir bailīgas. Un kad, teiksim, novēršot viņu uzmanību ar kaut kādiem maziem ķiņķēziņiem, kas šī gadījumā bija lupatiņi, bērniem dot to dizaina patiesībā piegājienu, ka viņš vairs nebaidās. Tā kā tas ir dizaina veids, ko mēs arī varētu likt iekšā skolas somā, un es ceru, ka jūs nebaidīsieties no vārda dizains un ka tas nebūs lamu vārds. Paldies!